Sarkanbalt sarkanas krāsas un lielu cerību ieskauta šodien Tamperē uz ledus devās mūsu hokeja izlase, lai pirmo reizi vēsturē cīnītos par vietu finālā. Lai arī pēc divām trešdaļām mūsu valstsvienība bija vadībā, uzvaru tomēr guva Kanāda. Latvijas izlasēja zaudējums ar rezultātu 2-4 spraigā un līdzvērtīgā spēlē. Somijas pilsētā Tamperē atrodas arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Dāvids Freidenfelds un Ivans Milovs. Esam sazinājušies ar viņiem tiešraidē. Sveiks, Dāvid, kur tu šobrīd atrodies un kā raksturo emocijas pēc spēles? Labi, mēs dzirdam, ka ir laba spēle bijusi. Sveika, Lauras! Jā, un tas ir tas pārsteidzošākais šajā visā, ka jā, mēs zaudējām, bet cilvēki ļoti ilgi arēnā skandināja Latvijas vārdu arī jau tad, kad spēles rezultāts bija skaidrs, ka būs zaudējums. Tad brīdī, kad Kanāda raidīja ripu mums tukšos vārtos un rezultāts bija 4-2, pilnīgi visi cilvēki Latvijas atbalstītāji piecēlās kājās, plīvināja Latvijas karogus un skandināja Latviju līdz pat pēdējam brīdim. Tā viena lieta, par ko es personīgi šeit biju ļoti pārsteigts, ka šeit tiešām bija sajūta tāda, ka šī gandrīz bija kā mājas spēle. Arēnā bija šeit sapulcējušies 8500 cilvēku un visu spēles laiku skanēja Latvijas vārds. Un arī pirms spēles jau cilvēki svinēja jau šos hokeja svētkus jau vēl pirms pašas spēles. Un viņi svinēja to, ka mēs esam tikuši pusfinālā. Lūdzu video. Ceļā es pavadīju apmēram plus mīnus 6 stundas apmēram. Četrinieka iekļūt, nu kur vēl labāk mēs uzvarējām Šveici, aizsūtiem mājās Zviedrus. Latvija! Latvija! Nu, kopā ar vīru mēs abi esam ļoti sakam līdz sportam. Bērns atstājam pie omītes un iespēja vecākiem arī izrauties savā veidā uz pāris dieniņām, pavadīt foršu laiku. Kad jūs kļuvāt par šādiem hokeja ar seju un sirdi? Tieši tāpat kā vispārējie, kas šeit ir, mēs piedzimām tādus. Mūsu vecāki. Man vecā mamma pēc katras spēles, čau Nanīt, pēc katras spēles zvana ar asarām acīs var dzirdēt. Tas ir, prātam, neaptveram. Tas nav vārds. Tas ir ģimenē, jā. Latvija! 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 Nu, šajos video jūs jau redzat, ka šeit atbalstītāji Latvijai bija tiešām ļoti, ļoti daudz, un viņi būs arī rītvakar. Mēs satikām Kasparu Daugaviņu šeit pat un ļoti nejauši kopā ar savu mammu. Viņas mamma sacīja, ka, protams, ir šis rūgtums un it īpaši tāpēc, ka Kanāda raidīja šos ceturtos vārdus tukšos vārtos. Kaspars Daugaviņš arī sacīja, ka ir rūgtums, bet komanda darīs visu tikpat spēcīgi un tikpat varani kā iepriekšējās spēlēs, lai uz Latviju atvestu medaļas. Par to, kas notika pēc spēles, plašāk jau stāstīsim panorāmu.